Kādas iespējas un kādus riskus tuvākā nākotnē iezīmē Baltijas valstu ekonomikai? Un vai pēc globālajā ekonomikā visai vētrainiem gadiem esam pietuvojušies mierīgākiem ūdeņiem? Šiem jautājumiem pievēršas jaunākais Latvijas un Baltijas ekonomikas apskats, ietverot gan pašreizējās situācijas izvērtējumu, gan prognozes. Un mums šobrīd pievienojies bankas Luminor ekonomists Pēteris Strautiņš. Labrīt. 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 Būs šovasar ECB procentu likmes lejā? Nu, gandrīz noteikti, jā, jo inflācija stipri samazinājusies Latvijā, tās vispār gandrīz vairs nav, varētu teikt, ka viņa neizmērām. Nu, tur tās desmitdaļas jebkurā gadījumā nav izmērāms, tā kā varētu teikt, Latvijā inflācijas vairs nav. Eirozonā vēl ir, bet nu, jau tā diezgan mērena. Jā, nu es saprotu, ka tas tomēr nav varbūt tā konkrēti detalizēta prognozēts, jo, lai gan es pieļauju iezīmēts ir ekonomikas apskatā, bet, nu jā, tā kompetence tomēr ir Eiropas centrālajai bankai, bet ja mēs skatāmies uz to kopainu, ir kas pozitīvi nomierinošs arī līdzās šim inflācijas sarukšanas aspektam? Jā, varētu teikt, ka pat tā aina ir pārāk nomierinoša. Izskatās, ka šogad Latvijā nekas daudz nemainīsies. IKP daudz nemainīsies, cenas nemainīsies, privātās investīcijas arī varētu nemainīties, eksports daudz nemainīsies. Tas tā ir ironija, vai ne? Jo mēs jau gribētu, lai IKP pieaug un eksports vairāk. Bet, nu, protams, jā, tā ir labā ziņas. Cenu līmenis būs stabils. Šī gada beigās cenu līmenis būs apmēram tāds pats, kā bija šī gada sākumā. To pašu es teicu šeit pirms gada, ka, un tā arī notika pagājušajā gadā, cenu līmenis gada beigās bija gandrīz precīzi tāds pats, kāds bija gada sākumā. Pagājušo gadu vēl bija vidējā inflācija ap 9, jo gads sākās ar +20% inflāciju, un šogad vidējā inflācija ap 0, varbūt pat viegli negatīva. Tā kā jā, tāds miers iestājies apkārt pasaulē nemierīgi, bet Latvijas ekonomikā miers kaut kādā ziņā pat pārmērīgs. Nu jā, tas miers, es saprotu, tieši to ironisko pusi ņemot, nav pārāk labvēlīgs tautsaimniecības izaugsmē. Vai tur kaut kādi stimuli līdz ar to pašmāju tajā regulējumā ir vajadzīgi, nepieciešami? Tam arī pieskaras ekonomikas apskats, mudinot, teiksim, finanšu jomas, fiskālās jomas valdītājus rīkoties aktīvāk. Jā, jūs jau pieminējāt vārdu fiskāls. Tas droši vien ir veids, kā valsts var ekonomiku ietekmēt tūlītēji. Gadrīz viss pārējais, ko valsts nodarbojas, tur infrastruktūra, izglītība un arī nodokļu regulējums lielā mērā, tas ir ar ilglaicīgajām sekām, pozitīvajām. Ar fiskālo stimulu varētu ekonomiku tā kā iekustināt ātrāk. Neizskatās, ka tā tuvākajā nākotnē būs prioritāte, droši vien, ka drošība būs prioritāte, bet nu, tur jāpiereiz varbūt kaut kāda ekonomikas stimulējoša efekta. Aizsargu joslu būvēšanā, varbūt vairāk cilvēku drošības spēkos, bet tur, protams, nāk arī ieroču iepirkumi, kas nauda, kas aiziet uz ārzemēm pārstāv. Ja mēs šo visu ņemot vērā pavērtējam, kā tad Latvija nu, tuvākajā un varbūt arī mazliet tālākā griezumā izskatīsies uz kaimiņu fona, mēs turpināsim iepalikt vēl stabili kādu gadu vismaz? Igaunijai dzīves līmeņa ziņā mēs tuvojamies. Šogad varētu būt mazākā starpība ar Igauniju, kā vispār ir bijusi kopš 90. gada sākuma, starp citu. Tur gan varētu teikt, tas noteikti drusku nepareizi iemeslu dēļ, nevis tāpēc, ka mēs ļoti strauji augtu, drusciņi, bet Igaunijā ir IKP samazinājies. Un tā kā tur ir pieaudzis iedzīvotāju skaits dēļ imigrācijas, tad IKP uz iedzīvotāju ir vēl vairāk samazinājies. Tā kā statistika tikai mums par labu spēlē, nevis kaut kāda īpaša mūsu nopelna izaugsmē. Jā, tā nu, statistika, protams, atspoguļo realitāti, bet jā, tas bija nevis tāpēc, ka mēs virzīties uz pareizo pusi, bet Igaunija kādu brīdi ir virzījusies uz nepareizo pusi. Viņiem tiešām ir ieaugusi un diezgan dziļa krīze pagājušajā gadā. IKP viņiem par 3% pat samazinājās, un arī šogad visdrīzāk vēl nedaudz samazināsies, kamēr Latvijā tomēr nu, pieaugs. Es šobrīd tā kā sagaidītu 1,2%. Ja mēs skatītos tikai uz ekonomiskiem procesiem, tad varētu būt arī vairāk, tuvu 2, un arī tādas prognozes parādās, bet šobrīd tā prognoze varētu teikt, tā kā politikas vai politiskās situācijas ietekmēta, jo ir grūti saprast, protams, kā cilvēki reaģēs uz teiksim, tā stipri nedraudzīgo emocionāli nepatīkamo ziņu fonu. Viņi varbūt mazāk sāks tērēt, varbūt kāds atliks investīcijas, un tas arī jāņem vērā. Ja mēs skatāmies uz zināmo un nezināmo, nu, filozofiski sanāk, bet nākotnē, ko vispār var paredzēt un prognozēt, jo mēs esam ļoti bieži dzirdējuši arī to frāzi, ka ja nenotiek kādi ārkārtas satricinājumi, bet nu, ne mēs par gazu, varējām zināt rudenī un tuvajiem austrumiem, kas parauja veselu konfliktu virkni. Un nemēs, it kā varējām prognozēt ASV prezidenta vēlēšanu ciklu, bet kā savukārt Donalda Trampa diezgan straujā virzīšanās jau šobrīd pretim duelim ar Joe Bidenu ietekmē arī visu pasaules globālās tās konstelācijas. Cik vispār tās prognozes ir drošticamas, ja? Jā, šādos brīžos es mēdzu jokot, ka pasaulē ļoti sen nav bijis megavulkāna izirduma. Tā kā, pēc grafika, pēc tā, cik viņi vēsturiski bijuši spiedz tuvojās, vai ne? Tas arī, starp citu, varētu ietekmēt. Kaut kādi šādi, varētu teikt, ārpus ekonomikas lielā mērā notiekoši procesi, viņi var, protams, visu var pilnīgi nojaukt. Pandēmija, jā, karš, tas viss stipri sajauca. Jā, tieši tāpēc tās prognozes ir piebildi, ja nenotiek kaut kādi ļoti, ļoti liels satricinājumi pārējā pasaulē. Latvija laikam tādus izraisīt vienkārši nav spējīga. Tāda mums te ir, zinām, dzīves laime. Varbūt mēs nezinām savus talantus vēl. Jā, varbūt kāds vulkāns pēkšņi mums parādīsies. Bet, jā, pārējā pasaule var visu sajaukt. Bet, teiksim, tas, ka pasaule ir fundamentāli neparedzama, tomēr neatbrīvo mūs pavisam no pienākuma mēģināt kaut ko paredzēt un kaut kā plānot dzīvi, jo ir jābūt kaut kādiem plāniem, kaut kādai rīcībai. Ja mēs visu laiku gatavojamies katastrofai, kas varbūt nozīmē, ka mēs neko nedaram, tad mēs arī to katastrofu tiešām arī noparedzēsim, vai ne? Ir tomēr savu dzīvi plānojot, nekas cits netiek, ka pieņemt, ka būs tā ārējo procesu gaita tāda relatīvi mērena. Tas, ko arī visi dara. Par dzīves plānošanu runājot, visai bieži jau var dzirdēt ekonomiskas runājumu par algu kāpumu. Tajā pašā laikā liela sabiedrības daļa saka, ka tās cenas tik ilgi ir skrējušas gaisā, algas joprojām nemainās. Kā jūs teiktu, kāds ir balanss starp to daļu, kurām tiešām nav nekas mainījies, un starp to daļu, kurai jau varbūt tiešām izlīdzinās tā ienākuma un izdevuma? Jā, aizmirst pieminēt, ka algas ir kaut kas tāds, kas šogad tiešām mainīsies. Tas varētu būt vienīgais lielais makro rādītājs, kas tiešām nozīmīgi mainīsies, visdrīzāk algas kopumā par kādiem 7–8%. Sabiedriskajā sektorā vairāk, tas jūs varētu iepriecināt, tas jau budžetā nauda tikai ir ierēķināta, gan jau neatņems paredzēts vairāk kā 10%. Sabiedriskajā sektorā privātajā noteikti būs mazāk, jo uzņēmumiem nebūs vienkārši tik daudz resursu. Jā, bet runājot par pirktspēju, ir tā, ka tā, protams, nemainās tā, kā mainās alga, vienmēr reizēm pilnīgi pretējos virzienos, bet šogad tiešām tad būs tā, cik būs auga pieaugums, tik arī būs pirktspējas pieaugums apmēram. Un tas nozīmē, ka šogad pirktspēja varētu pārsniegt iepriekš līdz šim labāko gadu, kas bija 21. gads. 22. Tad liels reālās algas kritums, apmēram 9%, tad pagājušajā gadā neliels kāpums jau, bet to iepriekšējo vēl nekompensējot, un tad šogad mēs varētu pārsniegt to iepriekšējo augstāko punktu pirktspējas ziņā. Tad tā īsi apkopojot tādu neformālo mūsu šī rīta sarunas top 3 pozitīvo noskaņojumu veicinošu, tad es saprotu, inflācija varētu teikt, ka nav. Šogad nav. Nav reālās algas kāpums gaidāms, un varbūt ne sev pateicoties, bet igauņi nelikstām, bet tomēr ķeram rokās kaimiņus. Arī mums pateicoties, tomēr attīstība notiek. Lielie makroskaitļi aug un parādās ziņas arī par konkrētiem notikumiem, kas to varētu virzīt uz priekšu, teiksim, ziņa par iespējamu jaunu lielu koksnes ķīmijas rūpnīcu Latvijā 700 miljonu, ko Baltijas granula karalis varbūt varētu būvēt Latvijā no Igaunijas. Citi projekti, jā, tā kā dzīve notiek, iet uz priekšu, attīstība notiek. Attīstība un IKP pieaugums arī nav viens un tas pats. Tāpat kā, teiksim, tīri sadzīviskā izpratnē, darbs un darba rezultāts arī nenotiek vienlaicīgi. Reizēm ilgi strādā, nejūt rezultātu, tad pēkšņi vienā brīdī jūt. Tāpat, es domāju, ir arī ekonomikā. Paldies arī par impulsu, par mūsu skatītājiem doto pozitīvu ekonomikas impulsu, un lai daudz sekotāju un tālāk analīzes veicēju jaunajām apskatām, kas šodien nāks plašāk klajā jau pēc pāris stundām. Paldies par sarunu.